Kopš novembra sākuma Madonas noda Cesvainas iedzīvotāji ir palikuši bez sava ģimenes ārsta. Pēkšņā dakteres Ineses Lūsas aiziešana mūžībā radījusi neapskaužamu situāciju, kas iedzīvotājos rada trauksmi. Cesvaina ir diezgan liels pagasts, tādu reālo cilvēku skaitu apmēram 1500. Nu, tātad tas cilvēku skaits ir gana liels, vajadzības ir daudz, īpaši šobrīd ir rudens, tuvojas ziemas sezona, ļoti slimo bērni. Aktuāls ir ģimenes ārsts arī cilvēkiem, kam ir nepieciešami ikmēneša recepšu medikamenti, medikamenti uz atlaidēm. Situācija ir tiešām dramatiska. Ja cilvēks ir vesels un viņam nav vajadzības pēc ģimenes ārsta, tad šī trauksme noteikti ir krietni līmeni zemāka. Bet ja šeit ir kādas akūtas lietas, kas cilvēkam ir šodien jārisina nekavējoties, skaidrs, ka tā ir trauksme. Un cilvēks satraucās varbūt jau par savu veselību, arī par šo tālāko plūsmu, kā viņš varēs tikt pie zālēm, kā varēs zilo lapu izņemt. Ir cilvēki, kas jau ģimenes ārstu ir dabūjuši, tiem ir tā kā paveicies, bet ļoti asi to izjūt klienti sociālajā dienestā. Griežas pie mums ar jautājumiem, zvana šodien pat, cilvēki nāk, vaicā un lūdz pēc padoma, un īsti tādas atbildes mums nav. Ko mēs varam sniegt, mēs vienīgais, ko varam teikt, to pašu, ko visi citi, kad situācija tiek risināta, ģimenes ārsts tiek meklēts. Nacionālais veselības dienests atbildē Madonas noda pašvaldībai norāda, ka ģimenes ārsts Cesvainē tiek meklēts, taču bez panākumiem. Tikmēr iedzīvotājiem tiek ieteikts vērsties ģimenes ārstu praksēs, kas ir piekritušas pieņemt pacientus savās prakses vietās. Dzelzavā pie ģimenes ārstes Ilgas Kreicumas, Madonas slimnīcā pie ģimenes ārstes Dainas Sokolovas, Anitas Klūgas doktorātā Madonā vai pie jebkura cita ģimenes ārsta. Šīs piedāvātais problēmas risinājums meklē ģimenes ārstu pie citiem ģimenes ārstiem Madonā. Ir tāds diezgan naivs, jo ģimenes ārsti nevar paņemt vairāk cilvēkus, kā viņi spēj. Ģimenes ārsti ir pārslogoti, un mēs esam tur, kur mēs esam, un ģimenes ārsta mums nav. Ir cilvēki, kas ir atraduši, piemēram, ģimenes ārstu Gulbenes novadā, kas ir Jaungulbenes pagasts, kas nav no Cesvainas tālu, bet tur ir nepieciešams transports, lai uz turieni nokļūtu. Šī te ģimenes ārsta institūcija varbūt nav līdz galam izdomāta tā, kā lai viņa darbotos arī tādās krīzes situācijās. Jo īstenībā, ja situācija tāda, ka kādā vietā pazūd ģimenes ārsts, tad viņiem vajadzētu nodrošināt kaut vai vienu vai divas dienas nedēļā, kad atbrauc kāds cits ģimenes ārsts. Un arī šis te tās par to, kad beidz augstskolu, kādreiz tas bija padomju laikos, labi, bija jānostrādā kādi 5 gadi, tanīs vietās, kas nebija varbūt tik populārs, lai brauktu strādāt. Šo droši vien vajadzētu atjaunot, jo, ja mēs paskatāmies pēc ārstu vecuma struktūras, tad mēs attapsimies pie tā, kad vienā daļā Latvijas drīz vispār nebūs ģimenes ārstu. Tādēļ līdztekus cerībai saņemt pozitīvu vēsti par atrastu ģimenes ārstu Cesvainē no Nacionālā veselības dienesta puses aktīvi reaģē arī pašvaldība. Iepriekšējais ģimenes ārsts Cesvainē viņam bija privāta prakse ar savām privātām telpām. Pašvaldības īpašumā mums ir nepieciešamās telpas, lai doktorēts varētu pastāvēt. Viņas gan kādu laiku ir bijušas bez pielietojuma. Mēs viņas plānojam atremontēt. Tā kā jaunajiem speciālistam, kas nāks uz Cesvaini, būs telpas nodrošinātas. Līdztekus tam ārstam tiks nodrošināta arī dzīvojamā platība. Dzīvojamā platība mums vēl konkrēti nav ieskicēta, bet jebkurā gadījumā mēs meklēsim risinājumu. Jo mēs jau arī vēl nezinām, kāds būs šis pretendents, kāds varētu būt viņa prasības, vai viņam jau būs ģimene, vai viņš būs viens. Tā kā arī tad mēs izietu no šīs situācijas jau raugoties tālāk. Pašvaldība visus savus iespējamos resursus un vietas apzinās un pēc situācijas reaģēs. Es domāju, ja arī šodien būtu ģimenes ārsts, kas būtu gatavs nākt šodien, mēs arī šo situāciju atrisinātu. Vietiem cilvēkiem visu laiku šķiet, ka šis jautājums ir tā kā pie pašvaldības griežoties, ka pašvaldībai jādara. Jo būtībā pašvaldība laukos ir palikusi vienīgā, kas vēl risina šos te jautājumus. Bet tas ir līdzīgi, ka šī te beidzamā reforma beidz nost laukus. Un arī tagad, kā mēs skatāmies likvidē ugunsdzēsēju depo, tā arī šīs tie ārstu prakses un tā sajūta reizēm ir tiešām tāda, ka tie lauki lēnām, bet neapšaubām mirst nost. Nu, vai mums to vajadzētu pieļaut? Tikmēr Artūrs Čačka, būdams pats Cesvainietis, turpina uzsvērt vakantās darba vietas ieguvumus. Cesvainē ļoti skaista vieta, kur nākt jaunam ģimenes ārstam, veidot savu dzīvi skaistā mazpilsētā. Cesvainē mums ir skaista vidusskola, jaunas celta. Gan skaistā Cesvainas pils, gan mākslas skola, bērndārs. Es domāju, ka šīs pašvaldības sniegtie pakalpojumi Cesvainē ļoti pieejami. Un jaunam cilvēkam, es domāju, ar jaunu ģimeni, lauku vidē, es domāju, tas ir ļoti labs starts jaunai dzīvei.
Sandra Zariņēlis Cāzars, RTV.